Ilgsvisējumans šiandien prūsiska tālvidās nederēja kirsa prūsiskan arheologien. Mēs esmajan kapurnē, stāst tirts 7. metas kapurnē. Jāstāst, ka purnēistans legendiskan skerdans, kad pratēnis bija vidavūtis beigi vai, bija mazi būt vai zmoantiejan kaptajan šisai kapurnei vidai, subai vidai, pratēnien bija vidavūtien, nūsans legendiskans vedīkans, pirman karīvien bija pirman kunigan, bet kas bija stāja zmonintī, en kaptajan šisai kapurnei mazi būt vai tenei bija gūdajan gudai, kas pagan beigēja. Stan šandeikten Lanza praktiskai prei suban gaudika sāpina, gaudika stāst apie, ka vide visko istvitanka, stāvida galva sāpi, bet stvi preistan apien mēs turime tūlan dar dēļiemnins, turime dēļiemnins stāvidan sakninskaigi gud, gaut, prei pervaidinsan dirīnti šin linkjan asta kaims gudenītjai, anga gudenikai, stvi dirīntijan vakarans asta kaims gautai, bet izskitan apiskrantan bulai karijaitie, stvi asta, stavide zemava, tad dirintie endeinan sast palenai, be preipalennan sast subsgarbs, be mēs esmai tai na augarbien, ikaigi na augarbien, ar faktiski sta zemava. Ja, be galvas teorija, be galvas prācas tavids, kas pagantinī bei gudai, begi šai laimai vedīkai, deiktiskai vedīkai, anga kariausnikai, mazai pinti gautojai en pagūdin, stven en pagūdai mazai būtvai elitiska grupi, ka vida jau turēja, ka vida navan materiālan kultūrin, anga ka vidans navan tradīcijas, bet saidēktiska izmaņintie mazai izmakintuns istēn, bet jāatvērt vārtai, en svaica gimtans deiktans tvī, tenei jau turēja navonstans, bet pavīstins materiālans, bet mazi būt vai beig gudai, begi jāvusis pirdzustan, jāvusis en pagūdin, preistan elitiskan grupin, ka nekas ten sagīt un mazi būt vai izmakintunsi kariaut vai anga vidāt un ainut, ka vidans debāns vedīkans, debāns kunigans. Tad mēs mazimai padarīt vai an kapurnan, ka vai an kaptai pratēnies bija vidavūties kērdes kariausnikai, zmoņintiai, stai, ka gibēja stavīts klāns, ka vids mētei kontrolīt un gintaras pintin. Stvidas struktūrie, kai asta kapsasen, ainut, ka vidan laiman zmanin, zurgitenan jau mazai būt vien kaptaņi, stāvidei laimai, kai gitan sups. Prei pervaidinstans tvenkojas tinudrei, aupalusis, ainut, ka vidan kapan sen stan vaistan spilin iz Romas kārdens latrunguli, stavidai Romas šahmatai. Tad ar stvīkojas tinudrei.
Van Ginese kapurna bez tventales. Kavējās tvīrī. Stvenē jau ast kaims, angelīkūts kaimiks. Katartīnu pagausis kaptun, dabarņāsties, ko angešas kaims bija ēnstancu van kērdan, kad dēlavusi kapurna. Zentli äze tirtsmu ergi sepman metasimtan Stvenēn kaimu meni princi dabar tineni tur jau palins, katartīnu pagausis kaptun. Be suba kapurna aueit dabar en mēdienu, kavidan mēs vīdimaiteinu. Atstavidāst situācijas, stvenāst palēnei, stvenāst gudanītjai, stvenāst karijaietjai bēgautai, stāstavide zemova, mēs talēmina augarbienu, tas interesanti. Zentli uka augtaisis garbs turīlai būtu vai stvenkvajastīnu derēji. Smērī. Turīlai būtu vai stvenēs sventendēji, ka nadarstvi jau bija augarbis, be kapurna bēnut, ka vīds kaims, angamazi būtu vai stvi bija zurgi keturie penkei kaimai, zurgistan kapurnan, ēnstans varans kārdans, tekniki pagavo jau kaptun. Šiandienas labā diena, grazi labā diena, sparcenimum nebūt vai teinu endabistvi, kapurnē, jās, stakal sērīte vingi, ennimum nebūt vai kapurnē, Raina vidan Vinsā Starikievis, kas šiandienan.